Juris Justs, esmu fotogrāfs. Fotografēju dzīves, pilsētu, Rīgu, patīk Rīgu. Es jau fotografēju 8 gadus. Vienu reizi es aizgāju foto izstādi un pamanīju, ka fotografija ir tieši var atspoguļot to realitāti daudz spilgtāk, nekā es varētu domāt. Ir iespēja fotografēt gan pa rītu, gan pa naktī, viss notiek. Tas liels prieks. Apmēram tas notiek tā, ka man patīk kādas lokācijas. Man ir tāds maršruts, kas viņu apstaigāja. Un taisa tāds riņķis, mēs tam es mainu lokācijas. Es ļoti daudz staigāju. Ņem fotoaparātu, man fotografēju viss, kas man patīk. Un pēc tam skatījos, kas tieši man iesaistīja uzņemt šo kadru. Pēc tam es atgriežos, fotografēju vēlreiz un vēlreiz. Vienu brīžu man bija tā, ka man vidē iznāca 300 kadru dienā. Man tas bija 2 vai 3 gadu garuma. Es vienmēr tiku tirgu, jo šeit vienmēr ir labi skaisti cilvēki. Tirgu man bija tāda stratēģija. Ja kāds sāk dusmoties, es viņam vienkārši parādu Instagramu. Un tad vide paliek ļoti draudzīga. Vislabākā izstāde man bija pagājušajā gadā tirgu paviljona. Es tur biju remonts. Es apskatīju, tie ir tādi celtniecības žogi. Es padomāju, nu izstādē uz žogu, tas ir varētu būt forši. Un tā kā lielāka dāla manas atēles ir uzņemta arī centru un pat tirgu. Es padomāju, nu tad izstādē tirgu, tas ir ideāli. Ļoti daudz cilvēku pie atēles sev. Es viņam apstādināju, teicu, tas ir tu. Un viņš skatās, un viņš nevar saprast. Tas ir ļoti labi. Un ļoti aizrāju. Rīga ļoti interesanta pilsēta, savu tādu interesantu vēsturi. Ļoti unikāla. Tāds harizma viņi ir tādi. Ja jums ir kadri, ar Rīgas ielu fotogrāfiju, sūtiet to kaut kur, postojiet, mainīties, lepojoties par savu pilsētu, parādot viņu no jūsu skatu punkta. Pat staigojas vienas ielas ikdiena var pamanīt ļoti izmaiņas. Kā viņa pilsta, kā viņa kustās, kā viņa dzīvo. Rīga ļoti daudzpusīga.